Krievija turpina radīt iznīcību Harkivā. Vēl viens trieciens civilajam objektam – būvniecības lielveikalam gaišā dienas laikā. Gaisa triecienu rezultātā izcēlās ugunsgrēks 15 tūkstošu kvadrātmetru platībā. Uzbrukums veikts ar vadāmajām aviobumbām, kuras Krievija uzbrukumos civilajai infrastruktūrai pēdējā laikā izmanto arvien biežāk. Tikmēr Harkivas apgabala frontē izdevies ienaidnieka virzību apturēt. Kaut arī sīvas kaujas aizvien turpinās, situācija esot Ukrainas armijas kontrolē. Par to pārliecinājies arī Zelenskis tiekoties ar apgabala militārajiem līderiem. Нашим воинам вдалося взяти під бойовий контроль територію прикордоння. Mūsu karavīri spējuši paņemt kontroli par kaujām robežas reģionā, kur bija iegājuši krievu okupanti. Un esmu pateicīgs katrai vienībai, kas nodrošina rezultāts okupanta iznīcībai. Krievijas terors pastāvīgi pierāda, ka tā mērķis ir pilnīga Ukrainas un visa cilvēciskā iznīcība. Mēs darīsim visu, lai liktu Krievijas ļaunumam atbildēt par nodarīto. Lai palīdzētu atvairīt Krievijas uzbrukumus Harkivas virzienā, ASV paziņojušas par jaunu militāro palīdzību 275 miljonu dolāru vērtībā, kurā ietilpst raķešu sistēmas HIMARS, munīcija, prettanku sistēmas un citi ieroči. Vašingtonā sola palīdzību piegādāt nekavējoties un apgalvo, ka iepriekš apstiprinātais atbalsts jau sasniedzis fronti. Tikmēr Ukraina arvien atklātāk runā par nepieciešamību veikt triecienus Krievijas teritorijā un lūdz atļaut tam izmantot sabiedroto ieročus. Kijevā uzskata, ka Maskava bija spējīga pie Ukrainas robežā mobilizēt 30 tūkstošus karavīru un uzsākt Harkivas ofensīvu, jo Ukrainā ir liekts rietumvalstu sniegtos ieročus izmantot militāriem mērķiem Krievijas teritorijā. Sabiedrotie ilgstoši tam iebilduši, baidoties no turpmākas eskalācijas, taču tagad vairāk amatpersonu nostāja sākusi mainīties. Visnesenāk atbalstu lieguma atcelšanā izteicis NATO ģenerāls sekretārs Jens Stoltenbergs un arī Vācijas parlamenta deputāti. Arī ASV ilgstoši teica, ka neatbalsta uzbrukumus Krievijā ar amerikāņu ieročiem, bet, kā ziņo mediji, ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens pēc vizītes Kijevā savu pozīciju mainīs un par to centīšoties pārliecināt arī Baltānama saimnieku. Tikmēr Lielbritānija jau izteikusies, ka neiebilstos sniegto raķešu izmantošanai Krievijas teritorijā. Paula Markusa, Latvijas televīzija.